Mācīties. Jā, kāpņu telpa dizainiski ļoti skaisti. Man patīk tumšās durvis. Redz, kā te ir pat lifts? Jā, o, lifts. Šindlers. Poši. Jā. Ko tu saka, Anton, ja mēs uztaisīt sacensīs, man tikko tāda laba doma ienāca prātā. Tu ar liftu, es pa trepēm. Klausies, baigi laba doma. Davai. Ir notestēs. Līdz ko iekāp liftā, es sāku skriet. Sarunās. Lift. Tomēr, jā, ātrāk ar liftu, godīgi viņam. Paldies. Tomēr lifts ir ātrāks. Kā nekā, ātrgaits lifts, vai ne? Tieši tā, izrādījies, tomēr ātrāks. Un zini kas? Komfortabilis. Troši vien, jā. Ejam skatīties dzīvoklis? Ejam skatīties dzīvoklis. Pagaidi. Mums ir jāizdara viena lieta. Kāda lieta? Pirms mēs paši ienākam, tāpat kā saimnieki, pirms viņi ienāk jaunai mājokli, vispirms ir jāielaiž skaķis. Mums ir kaķis. No kurienes mēs dabūsim kaķi? Pagā. Man ir. Tiešām tev ir. Garfils. Nu, laid iekšā. Laid iekšā. Pagā, viņam viss pirms jāpaskatās, vai patīk? Vai patīk? Laikam patīk, jā, iegāja. Varam iet iekšā. Kompleksā kopā ir 56 dzīvokļi, un 6 no tiem ir divstāvīgi, unikāli. Mansarda tipa dzīvokļi ar pilniekšēju apdari, izmantojot augstvērtīgus materiālus no Vācijas un Somijas. Dzīvokļi ir siltināti ar parkete grīdu no ozola vai oša, nomainītiem koku logiem un uzstādītu ventilācijas sistēmu firmas Ideal Santehniku un gaismas ķermeņiem no Vācijas vadošajām kompānijām. Dzīvokļi Ernesta Birznieka Upīša 10 projekta ir izveidoti tā, lai kalpotu par ērtu un komfortablu mājvietu jauniem īpašniekiem. Vislielākā šī projekta priekšrocība ir lielais pagalms ar 50 autostāvvietām, kas atrodas slēgta privātā teritorija aiz aizslēgtiem vārtiem, automatizētiem, un to visu uzrauga vairāk nekā 15 drošības kameras. Piedāvājam iegādāties no 1 istabas līdz 5 istabas dzīvokļus, cenās no 61 tūkstoši līdz 250, platībās 24 kvadrātmetri līdz 102. Daži dzīvokļi ir tik lieli, ka pietiks vietas arī izklaidē. Tātad īsumā tas bija projekts Ernesta Birznieka Upīša ielā 10 un 10A. Kā jūs redzējāt, ļoti skaisti dzīvokļi. Par tikšanām jūs varat zvanīt mums, vai no mana, vai no Antonam. Tāpat tās jūs arī varat sameklēt mūsu skaisto piedāvājumu mūsu mājaslapā ribus.lv. Varbūt tev ir kaut kas sakāms, Anton? Jā, vislielākais bonus, ko iegūs klients, ir tas, ka varēs apskatīt vairākus dzīvokļus uzreiz un atrast sev piemērotāku, kas atbilst tieši jūsu vēlmēm. Vēlreiz paldies, ka jūs bijat kopā ar mums. Zvaniet, un mēs ar lielāku prieku parādīsim šo projektu. Čau! Čau!